Atrast dzīvokli īrei izrādās gandrīz neiespējami. Piedāvājums ir krietni mazāks par pieprasījumu, bet cenas šā iemesla dēļ salīdzinājumā ar ienākumiem nereti ir pārāk augstas. Un īpaši aktuāls šis jautājums kļuvis tuvojoties septembrim, kad daudziem sākas gan jauns mācību, gan darba cēliens, un tas iespējams nozīmē arī dzīvesvietas maiņu. Kas notiek īres tirgū, temata turpina Lienbaris Sermula. Ja jūs vēlaties dzīvē sev kaut ko interesantu, tad es noteikti iesaku pamēģināt noīrēt dzīvokli. Zaiga īres dzīvokļa meklējumos pavadījusi jau kādu laiku. Viņu interesē divstabu dzīvoklis Rīgā, taču to atrast nav viegls uzdevums. Ja arī sludinājumā kāds dzīvoklis šķiet pievilcīgs ar labu remontu, pati māja izrādās grausts vai arī cenas ir pārliek augstas. Bet, ja izdodas ieraudzīt piemērotāko iedomāto māju vietu, pie tas netikt. Viens bija tiešām, varu pateikt, viens bija ļoti labs dzīvoklis arī labā rajonā, labā vietā. Viņš pazuda 2 stundu laikā. Ir dzīvokli, kas tiešām ļoti ātri pazuda. Ir arī tādi, par kuriem es jau tā kā gribētu, jā, bet es jau domāju, neesmu nobriedusi, un tad viņi arī jau nākamajā dienā ir jau pazuduši. Jau tas vanu un cēdnieks saka, jā, diemžēl jau ir jau izīrēts. To, ka īres tirgus ir saspīlēts, apliecina arī dati un nekustamo īpašumu aģentūru novērojumi. Piepratīgi dzīvokļi ir 2 un 3 stabu dzīvokļi, jo tad meklē ģimenes, meklē jaunieši, studenti, meklē, kas sāk mācīties Rīgā. Tad viņi meklē, būtībā tie jaunieši meklē dzīvokļus Rīgas pilsētas centrā, kas būtu tuvu skolām, tuvu izklaides vietām. Un tad specifika ir tāda, ka jaunieši skatās, ka dzīvo trietā, tiksim, izierēt 3 stabu dzīvokli un dzīvo 3 studenti. Bet tā pašā laikā šādas dzīvokļas būtu atrast, jo izīrētāji vai īpašnieki parasti no šiem studentiem baidās. Lai atrastu 2 stabu vai 3 stabu dzīvokli galvaspilsētā, neskaitot komunālos maksājumus, jārēķinās ar 200 līdz 350 eiro. Bet jaunajos projektos vai dzīvokļos tuvāk centram 350 līdz 650 eiro. Salīdzinot ar cilvēku ienākumiem, tas ir daudz. Eksperti liež, ka maksimālā summa, ko vajadzētu atdot par mājokli, ieskaitot visus ar to saistītos izdevumus, piemēram, komunālos maksājumus, nedrīkstētu būt lielāka par 30% no ienākumiem. Tas nozīmē, ka lētākā gala 2 stabu dzīvokļa īrniekam būtu jāpelna vismaz 1000 eiro uz rokas. Turklāt, kā izpētījuši Svedbanka Finanšu institūta analītiķi, Latvijā īres tirgus problēmas ir izteiktākas kā, piemēram, Lietuvā un Igaunijā, jo mūsu valstī arī ir lielāks to iedzīvotāju īpatsvars, kas dzīvokļus īrē. Piemēram, Igaunijā daudz lielākajai daļai mājokļi ir īpašumā. Arī Latvijā tie, kam dzīvoklis ir pirkts, pat ja maksājums kredīts, ir izdevīgākā situācijā. Tie cipari rāda to, ka īrēts mājoklis ir dārgāks nekā kredītā iegādāts. Atļauties hipotekāros kredītus pirmās iemaksas dēļ lielākā daļa gan nemaz nevar. Ņemot vērā ienākumu līmeni, tie ir pieejami aptuveni 20% mājsaimniecību. Tiesa arī īrējot sākumā jārēķinās ar lielākiem izdevumiem. Ir jāpakrāj nauda, jo vismaz 3 mēnešu īres apmērā būs jāsamaksā uzreiz pirmam tam īpašniekam, kurš vēlas izīrēt to dzīvokli. Plus, protams, arī esošās dzīvesvietas samaksas, ja ir esošā dzīvesvieta jāsedz. Un arī viss, kas saistīts ar pārvākšanos, ar to visu, tas ir, nu, es tā rēķinu, man tas būtu vajadzīgs nedaudz virs 1000 eiro mēnesī uzreiz atrast tādu naudu, ko es varētu atdot uzreiz par to dzīvokļu īri. Turklāt jārēķinās, ka īres cenas, kas pēdējo 3 gadu laikā stāvēja uz vietas vai pat kādā brīdī samazinājās, atkal pieaug. Saskaņā ar Centrālās statistikas pārvaldes inflācijas datiem jūnijā un jūlijā, tieši mājokļu īrei bijis viens no straujākajiem kāpumiem no dažādu preču un pakalpojumu grupām. Jūlijā īres maksa pieaugusi par 3,4% salīdzinājumā ar pagājušā gada jūliju, jūnijā par 4,3%. Lienbarise Sarmula, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.